Bet iesākumā bija vārds, un vārds bija pie Dieva, un vārds bija Dievs. Un vārds tapa miesa. Vārds tapa miesa. Un mēs zinām, kad Dievs teica, lai top un radās. Un radās viss šis, kas mums ir riņķī, un radās. Un Dievs ir radītājs, un viņš saka, lai top. Un top. Un ziniet, ka top. Un vēl viņš teica, 1. Mozes 1, 26 līdz 28, ka tad Dievs sacīja, darīsim cilvēku pēc mūsu tēla un pēc mūsu līdzības. Tie, lai valda pār zivīm jūrā un pār putniem gaisā un pār lopiem, un par visu zemi un visiem rāpoļiem, kas rāpo zemes virsū. Un Dievs radīja cilvēku pēc sava tēla, pēc Dieva tēla viņš to radīja. Vīrieti un sievieti viņš radīja. Un Dievs to svētīja un sacīja uz tiem augļojieties un vairojieties, piepildiet zemi un pakļaujiet sev to un valdiet pār zivīm jūrā un putniem gaisā un katru dzīvu radījumu, kas rāpo pa zemi. Dievs saka, radīsim. Radīsim, veidosim, taisīsim pēc sava tēva, pēc Dieva tēva un līdzības. Mēs esam viņa līdzībā, savu radītāju līdzībā. Un kāds ebreju zinātnieks Rubenšteins uzvārdā, viņš atklāja tādu interesantu lietu cilvēkā. Cilvēku DNS-ā. Es no tā neko pa lielam nesaprotu. Tas, ko viņš tur zīmē, ir tāds svītriņš augšā lejā, kalniņšu augšā, kalniņšu lejā. Bet tur veidojās kaut kādi tilti, cikli, virknējumi. Pelēm, mērkaķiem, visiem citiem zvēriem tur viss ir vienāds, bet cilvēka DNS veidojās šie virknējumi. Un kad viņu tūkstošiem reižu palielina mikroskopā, tad tur var redzēt. Un mēs jau zinām, ka ebrejiem katrs cipars ir arī burts. Un šie cipari izveidojās 5, 6, 5, 10. Man liekas, ka viņš ebrejas kakal tiek no otrās puses ņemts. Un šis zinātnieks labi zina, kāds ir Dieva vārds. Un ziniet, šie burti nozīmē Jahvē. Kaut kur dzirdēts, vai ne? Jahvē. Jahvē, tas kungs. Mūsu katrā šūnā Dievs ir ielicis savu vārdu. Katrā šūnā. Viņš teica, radīsim pēc mūsu tēlu un līdzības. Un Dievs teica, lai top. Viņš teica, ar vārdu un tapa līdzīgs tēls viņam cilvēks. Dievs mūs radīja savā līdzībā ar vārdu. Vai varētu būt, ka arī mūsu vārdam ir spēks? Vai varētu būt, ka tam ir nozīme, kas nāk ārā no mūsu mutēm? Tam ir kāds svars? 2. Mozes 6, 3. Tur Dievs saka, es esmu parādies Abrahamam, Īzakam un Jēkabam kā visu varanais Dievs, bet savu īsto vārdu, tas kungs, es netiku darījis viņiem zinām. Savu īsto vārdu Jahve, es nebiju darījis viņiem zinām. Mums ir dots arvien vairāk, jo katrai nākamai pauzē arvien vairāk Dievs atklājumi.
savu īsto vārdu viņš atklāja. Tas kungs. Un mēs to redzam, ka tas ir mūsos. Un mēs to zinām, ka Dievs ir ielicis to mūsos. Katrā no mums. Un mēs runājām un nāk ārā no mums. Un ziniet, Mozes bija viens no tiem, kas saka, Dievs sūti citu. Es neesmu runātājs. Nu, ne jau es. Ārons, tas lai, jā, tas normāli. Un Dievs viņam ļauj, nu, labi. Es teikšu tev, tu dod Āronam, lai viņš runā. Un kādā no reizēm, kad Izraela bērni kurnēja tuksnesī, viņiem bija jārunā uz klinti. Pirmā reizē bija darbība, bet otrā reizē Dievs teica, runājiet, lai klints izdod ūdeni. Runājiet, lai klints izdod ūdeni. Un viņi to neizdarīja. Viņi izdarīja pa savam. Tā kā bija pierasts, tā kā bija ieraduši. Vienreiz bija situši pa klinta. Nāca ūdens. Darīsim vēl. Bet Dievs teica, lai klints izdod. Runājiet uz to. Un viņi bija tie, kas darīja un iznāca ūdens vienalga, bet viņi nesvētīja tā kungu vārdu ar to. Jo nebija paklausījuši un nebija parādījuši Dievu vēl savādākā veidā, kā viņš to vēlējās. Un tas Mozes, kurš nav runātājs, kuram ir valoda tāda un tāda, cik te brīnums Ārons spēja izdarīt pie faraona? Cik te tālu Āronam bija vaļa? Dažas reizes viņš dabūja pašvitināt zizli. Mozes skatās, varētu sanākt. Labi, Āron, tagad es. Palasam tos brīnums. Palasam pirmā Mozes. Vai otrā sākās laikam, otrā bija sākuma. Sāk, man liekas, es neesmu runātājs, es neko nevaru. Bet Dievs jau tāpēc izrauga tevi, ka viņš jau tevi zina. Mozes izraudzīja un viņš zināja, ka tas būs īstais. Un viņš sāk un aiziet un dara un nevar apstādināt. Jēkab 3. Jēkaba 3, 1 līdz 10. Netopiet man, brāļi, daudz par mācītājiem, zinādam, ka mēs nāksim grūtākā tiesā, jo mēs visi daudzajādi klūpam. Ja kāds vārdā neklūp, tas ir pilnīgs vīrs, spējīgs savaldīt savu miesu. Ja zirgiem liekam iemaukt uz mutē, lai tos darītu sev paklausīgs, mēs valdām līdz ar visu viņa augumu. Glūk arī laivas, lai gan tās ir tik lielas un skarbi veitās mētā, jo sīka stūri tās vada, kur tiecas vadītājs. Tāpat arī mēli ir mazs loceklis un veids lielas lietas. Redzi, kāda maza uguns iededzina kādu lielu mežu. Un arī mēli ir kā uguns, netaisnības pasaule. Mēle ir likta starp mūsu locekļiem. Tā apgāna visu miesu un aizdedzina dzīves ritumu, jo pati ir elles aizdedzināta. Jo katras sugas zvēru un putnu drāpaļu jūras dzīvnieku dabu savalda un ir savaldījusi cilvēka daba. Bet mēli neviens cilvēks nevar savaldīt. Nemitīgs ļaunums, pilns nāvējošas indes. Ar viņu mēs slavējam to kungu un tēvu, ar viņu mēs slādam cilvēkus pēc Dieva līdzības radītus. No tās pašas mutes iziet svētība un lāsts. Tam, mani brāļi, nebūs tā notikt. Man runa šodien ir lēnāk kā cits reizes. Un tas nav saistīts ar to, ka kā šai vienā jokā es rakstu vēstuli lēnām, tāpēc, ka zinu, ka to ātri nemāk lasīt. Bet ne par to šoreiz stāsts, bet ieklausamies.
mēle. Mēle ir uguns, netaisnības pasaule. Cik mazā lieta var iedzināt kādu lielu mežu. Un Salamona pamācības 18.21 ir rakstīts, nāve un dzīvība stāv mēles varā. Nāve un dzīvība stāv mēles varā. Saprotam, nāve un dzīvība stāv mēles varā. Kas mīl savus mēles māk, tas baudīs no tās augļiem. Es atceros kādu stāstu, kad reālu notikumu, kādā draudzē bija mācītājs svētdienā teica, nākamā svētdienā es nosaukšu sliktāko draudzes locekli. Un tur notiek brīnum lietas nedēļas laikā. Jo kādi zvanīja, kādi teica, ja tu to izdarīsi, kāds bija atnācis pat ar advokātu. Bet vārds runā, saprot tev, kaut kas nav riktīgi ar mani. Un tomēr, neskatoties uz to, viņš to izdarīja. Viņš nākamā svētdienā nosauca sliktāko draudzes locekli, un tā bija mēle. Tā bija mēle, par ko mēs tikko lasījām. Jo tā spēja iedzināt, tā spēja lādēt, tā spēja nokaut. Ar viņu mēs slavējam Dievu, ar viņu mēs lādam cilvēku, ko Dievs ir radījis. Un 10. pantā tam man, brāļi, nebūs tā notikt. Tur nav teiks par to, ka tas nevar tā notikt, bet tam nebūs tā notikt, jo tas nozīmē, ka būs jāpieliek mums pūles, lai tas tā nenotiktu. Tas var tā notikt. Nāk ārā, bet tam nebūs tā notikt. Tas kungs saka, nebūs. Tā nedrīkst notikt. Un es pats zinu, ka es arī kaut kad jau paklūp, kaut kad tu nespēji savaldīt, un kaut kad tu nu, kaut kad sanāk. Bet mums ir jāpieliek pūles, ir jādomā, ir daudzkārt ir jāpadomā vienkārši pirms šaujam ārā, kas tad tur nāks. Kas tur nāks? 1. Samuēla 2.3. Es tagad domāju, vai tā ir tā rakstuvieta vai nē. 1. Samuēla 2.3. Paskatāmies. Man vairāk liekas Salamona. Jā, nu tad ir ideāli. Jā. Nerunājiet pārspīlētu, lepnu valodu, lai no jūsu mutes neiziet nekaunīgi vārdi, jo tas kungs ir Dievs, visu zinātājs, viņš sver darbus. Jo, ka viņš nerunājam pārspīlētu, lepnu valodu, viss, lai neiziet nekaunīgi vārdi. Pie tā ir jāpieliek pūles, un ja mēs ļaujam savai miesai vaļu, vienkārši nāks tas ārā. Gribēsies kādam kaut ko parādīt, pierādīt. Es esmu tāds. Spēju tā. Bet nerunājam pārspīlēt lepnu valodu. Liekam to malā. Mums nevienam nav nekas jāpierāda. Mums Dievs redz, viņš sver. Viņš sver darbus. Viņš zina. Romiešiem 3:13-14 tur ir rakstīts, ka čūska inda ir aiz viņa lūpām, viņa mutē ir pilna lāsta un rūgtuma. Tur ir tā ir spējīgi dot indi. Tā ir spējīgi dot indi. Lāstus rūgtumu. 4. Mozes 14:28-29 tik tiešām, ka es dzīvoju, saka tas kungs. Es tā jums darīšu, kā jūs manās ausīs esat runājuši, šinī tūkstensī kritīs jūsu augumu no visiem jūsu skaitītiem. Tas ir tiem, kas 20 gadus veci un vecāki, kas ir pret mani kurnējuši. Tur bija stāsts par to, kad tad, kad izved ārā,
Viņa kurnēja, kāpēc atkal? Un kārtu reizi viņa kurnēja, kāpēc tu mūs izvedi šeit nomirt tuksnesī? Vai tad Ēģiptē mūs trūka un tas tur ķiploku un vēl un gaļa, gaļas poda un gurķi? Jo vienmēr skābēts gurķi. Un tuksnesī nekā no tā nav un viņa atkal kurna, kāpēc? Brīvība ir, bet kāpēc? Un Dievs saka, es tā arī darīšu, kā jūs sakat. Jūsu vārdi piepildīsies. Un Dievs ļāva tiem augumiem krist tuksnesī. Tiem, kas bija kurnējuši. Viņš ļāva viņiem krist tur. Tāpēc mums ir jādomā, ko mēs sakam. Ko mēs sakam, kādi ir mūsu vārdi, kas nāk ārā. Un bieži vien es cilvēkiem arī, kad es runāju, es cenšos uzreiz, kad iedurās tāds pateikt, bet palabot, pakoriģēt. Jo tas liek aizdomāties. Un es redzu tik daudz, kad viens no darbiniekiem arī, viņš tur tāds viņam, velns, un tas jau, nu, slapš tā kā ellē. Un viss, bet, nu, nav taču ellē rūguns. Tur dedzina, tur vispār no slapjuma nekā. Un velns, un neva, un kādā no reizēm viņš atkal zvana, saka, atkal nosauca, oj, ne, tā nevarēja teikt. Un aizdomājās, un spēj sākt domāt līdzāk kādām lietām, koriģēt. Un tas palīdz. Tas palīdz, un mēs taču zinām, vienam, kā mēs runājam daudzkārt par nu, slavēšanu. Kāda bija šodien slavēšana? Labi. Nebija šausmīgi skaisti. Nenormāli labi. Baigi labi. Vai nav tā, ka mēs cenšamies kaut ko paspildināt ar dažreiz ar nesakarīgu salikumu? Jo šausmīgi skaists man nu nekād neiet kopā. Vai šausmīgi labi? Es to varbūt man iztēli ir ierobežot, bet nu tas, man vispār liekas, ka šie gadi ir tāds baigais laikmets, jo vārds baigi visur iepasās. Viņš ir ielikts visur, spējīgs jebkurā lietā iepasēties. Ja mēs cenšamies paspilgtināt to emociju, to, kā tur bija. Nu, atceros, varbūt kāds vēl atcerās pirms gadiem, diviem, trījiem, Mārtiņa Zālē gads svētrunā teica par to, kas ir Dieva labi. Dievs radīja, un viņš teica, viss ir labs. Un tas Dieva labi ir labi. Tas ir maksimālais. Un mums nav jāpaspilti ne ar ko patiesībā to, ne ar baigi labi, ne ar mēmi labi, vai, nu kā tik kuram ir mācīts vai ieklausīts un darīts līdzi. Un vārds baigi patiesībā, tas norāda, tā īstā nozīme ir psihisko stāvokli. Tas ir nomācošas, drūmas, izjūtas un pat bailes. Un tā ir tā patiesā nozīme tam vārdam. Bet žargonā viņš ir aizgājis jau visur, visaptverošs, spējīgs. Es domāju, ka mums pietiek ar vārdu labi, jo Dievs tēs ir labi, superīgi, brīnišķīgi, lieliski, vienkārši skaisti. Ir tik daudz dažādība, kā mēs varam kaut ko pateikt. Salamāna pamācības 10.11. Taisnā mutē ir dzīvības avots, bet bezdievīgo mutē aizbāzīs bēdas. Taisnā mutē ir dzīvības avots, tad no turienes nāks ārā tā svētība, nevis lāsti. Dzīvība. Un mēs zinām, ka Salamāna pamācības un psalmi ir pilni ar to par pamācībām, kas nāk ārā no mutes, ko nozīmēs, kas būs, kā būs. Mums tikai vajag palasīt, mēs tur redzam, cik daudz mums ir ko mācīties.
cik daudz varam smelties no tā un pielikt pūles. Psalms 19:15. Lai tev patīk mana mutes valoda un mana sirds domas tavā priekšā. Dievs, lai tev patīk. Lai tā ir tā, ka tev patīk. Un psalms 8:3. No bērnu zīdaiņa mutes tu sev esi izveidojis pretspēku saviem ienaidniekiem. Slāva. Ar slāvu. Un bieži vien mēs varētu noraksturot to, kas, ko mēs runājam, tad būtībā tu esi tas, ko tu runā. Tu esi tas, ko tu runā, jo tu sev bruģē ar to ceļu. Tu taisi to sagatavo kādās lietās vai sev svētības vai lāstu. Un par tām pašām lietām, kā tad ir, mēs varam padomāt, kādi ir tie apliecinājumi un apgalvojumi mūsu dzīvēm, līdz cilvēkiem. Nu, ja es kādam saku to pašu, tu šausmīgi labi izskaties. Tad kāds ir mans apgalvojums par viņu, apliecinājums, mani vārdi, kas viņu svētī, vai lāda? Vai es, ko es saku uz viņu? Tam ir nozīme, jo mēs esam Dievu līdzībā radīti. Un mūsu vārdiem ir spēks. Mūsu vārdiem ir spēks, un Mateja evaņģēlijā Jānis Kristītājs var saka, jo no sirds pilnības mute runā. No sirds pilnības tas, kas šeit iekšā darbosies, tas arī nāk ārā. Un bieži vien ir redzēts, ka tie, kas nav runātāji, es nemāku, es nevaru, man kauns, pādot tik īsto tematiku. Aiziet, padotik, piešķi lūgunu un aizies. Tik vajag īsto temati. Vajag sākt par to patieso, kā Mozam, par dievdarbiem. Pieliec pūls un aizraus garām Āronam. Jāpielieki pūls. Ja es teicu Mateja evaņģēlijas 15:11. Nekas mutē ieiet sagāna cilvēku, bet kas no mutes iziet, tas sagāna cilvēku. Kas no mutes iziet, tas sagāna cilvēku. Tas nav siekals, bet vārds, kas iziet no mutes. Tas sagāna cilvēku. Cik interesanti. Tāpēc, ka tas nāk no sirds. No sirds pilnības mutura runā. Un tam ir ietekme. Tam ir ietekme, kas notiks ar mums. Reiz par reizi mēs varam novērot sev un citus, kas tur iekšā darās, elementārā paņēmienā, uzsitot pa pirkstiem. Nu, vīri vairāk zina, sit naglu, aizšau garām. Un te nu nāk ārā. Es personīgi esmu iemācījies mēlēs dot vaļā tajā mirklī. Ne tā kā tajā video, kas kādreiz ir. Bet vienkārši izliec. Neļauj vaļu sliktiem vārdiem. Neļauj vaļu. Pavirzi to pareizā gultnē. Lai tas tev nav par sliktu, lai tas nesagāna tevi. Vecā derība arī vēl 4. Mozus 39. pantā. Tur vispār stāsts par mutes valodu, par aizliegumiem, par atcelšanām. Bet es vienu no pantiem. Bet ja viņas vīrs tanī dienā, kad to dzird, viņai to aizliedz, tad viņš iznīcina tās solījumu, kas bijis pār viņas dvēseli, un arī neapdomā to vārdu, kas nāca no viņas lūpām, ar ko tā savai dvēselē bija aizliegusi.
un tas kungs viņai piedos. Tātad par neapdomāto vārdu, par kādu, tas parāda vairākas lietas arī to, ka vīram ir autoritāte, kā galvai. Atļaut. Tur bija tā, ka, ja tu tajā dienā to neizdari, tad nākamajā dienā tu esi viss palaidz vējā. Tas ir aizgājis darbībā. Tajā dienā tu varēji pateikt nē, sieva ir kaut ko nosaulījusies, kaut ko neapdomīgi. Vīrs pasaka, nē, tam nebūs notikt, es atceļu. Un tas tiek atcelts. Un tas pats par bērniem, tas pats par vēl kādām situācijām. Kā ir, vai mēs atceļam? Es biju tas viens moments, kad ļoti intensīvi tas bija jādara, jo vienkārši bija neapdomības. Tu saproti, tu akali izspļā vārā kaut ko. Nu, izrunā kaut ko. Un tu saproti, nē, šo es atceļu, šo es anulēju, jo tā nav taisnība. Tas nav par svētību. Es salaužu, es atceļu, es neutralizēju. Un kāda no tulkojumiem, kad vīrs iznīcina, tur ar tā ir, tas tulkojums ir neutralizē. Tātad neutralizē, viss nolīdzina. Tas vairs nav darbībā, tam vairs nav spēks. Un ar savu mutu mēs daudzkārt esam sevi ievažojuši, savažojuši, apkrāvuši un domājam, kāpēc tā? Kāpēc tā? Pasim, stulbā galva vakal nevar atcerēties. Nākamā svētdienā mācītāji galviņu sāp. Vajadzētu pielūgt. Kāja aizturēs. Nu, tas stulbā kāja. Mācītāji, vajadzētu roku uzlikt. Nu, gadās mums. Un mēs domājam, ka pēc ir kādreiz kādas pilnīgi nesaprotams lietas mūsu dzīvē. Ja jau mūsu mute, mūsu vārdi spējīgi sagānīt mūsu. Tad ļoti iespējams, ka tā arī ir. Ja mēs neapdomīgi ko izsakām, ka tas var sagānīt, ja mēs par to pat neesam domājuši, bet mēs to vienkārši izrunājam, mēs tam patiesībā mēs jau ticam tam, ko runājam, vai ne? Un par vārdu mēs zinām, tad mums ir spēks teikt lietas, un tas, kas ir ticībā, teiks, kad Jēzus saka, tu ticībā pateik šim kalnam vai šim kokam nokals pārstādies un vēl un pārcelies. Un tas notiks. Un ja mēs sakam, reāli tas taču notiks. Mēs varbūt nevienmēr uzreiz to ieraugam pirmajā mirklī, bet pēc laika tas notiek. Un domājam, kāpēc tā? Kāpēc tā? Bet Dievs Dievs savu svēto garu. Mūsos izlēj. Un ja es jau saka, ka viņš runās, un viņš saka, ka jūs neesat tie, kas runās, bet jūsu tēva gars jūsos. Šeit gars runā un ir izvēle. Paklausīt, nepaklausīt, lai stārā to vai ko citu. Izvēle ir mūsu. Mums ir izvēle paklausīt. Šī varētu laikam būt arī īsākā runa. Kaut Bībele ir pilna, es tiešām, es kad meklēju, skatos, nu, tik daudz varētu lasīt. Tik daudz pamācošu, tik daudz par to, kā turēt muti, kā kādas svētības runāt, kā teikt, un lai tev labi klātos. Ja tu mīlies savu mēles to māku, tu baudīsi no tās augļiem. Tās taču ir svētības. Iemācīties svētīt. Un es daudzkārt es pabrīnījies par Karīnas omāmu, par citiem, kā viņa vienmēr ir, vai tu gudris bērns, vai tu, un nav, tu, nu gan, nu tu gan esi labs, nu tu malacis. Un visu laiku ir, lai arī kādā situācijā būtu, es neesmu redzējis un dzirdējis zākājumus, un es varu tikai mācīties un pabrīnīties, ka ir ko mācīties un ir kur augt, ir atstāt vietu izaugsmai. Bet tam tā nevajadzētu būt. Tā izaugsmai būtu jau jānotiek, jābūt jau, kad
kad mēs svētījam, ka mēs mākam svētīt un celt, ka mēs nevis noārdam, bet ceļam, nevis lādējam, bet svētījam. Svētījam, svētījam, redzam situācijas, svētījam, redzam vajadzības, svētījam. Nevis, tam nu gan ir, tas bija pelnījis. Nē, svētījam, lūdzam, iestājamies. Mēs varētu par šo arī aizlūgt. Es zinu, ka ir situācijas, kad ir jāklusē, ir situācijas, kad ir jārunā, ir jāņemās drosmi. Ir situācijas, kur ir absolūti nepieciešams runāt. Viena no tādām ir pirms ēdienreizēm svētīt. Svētīt to, ko tu liec sevi iekšā. Un, ziniet, es bieži vien saprotu, ka tas esmu pieskrējis un aizskrējis. Pieskrienu un aizskrienu. Bet tās ir situācijas, kur ir jāsvētī, kur ir jāļauti, jo taču mēs zinām, ka nekāda barība nav atmetama, viss ir pieņemams, kas saņemams ar pateicību, un svētība tam dod Dieva vārds. Tātad mēs lūdzam, mēs svētījam, un tas ir tīrs. Tas ir tīrs, un it kā tik vienkārši, bet tik svarīgi un nepieciešami mūsu ikdienai, mūsu dzīvēm. Mēs vienkārši pielūksim un varam būt mirkli klusi vienkārši Dieva priekšā. Tēvs, tu redzi, ka bieži vien neapdomība ir bijusi kā mūsu vizītkarte. Mūsu skrējiens, mūsu mēli ir aizdzinājis dzīves ritumu. Un bieži vien nav bijis laika apstāties un pavadīt laiku ar tevi, apstāties un padomāt, mierīgi izsvērt. Bet tās mēs šajā brīdī lūdzam piedod. Piedodi un kungs paņem nost. Paņem to nost, kur mēs ar savām mēlēm esam sabūvējuši un kaut ko nepareizi, kur esam izpostījuši, kur palikuši pārvērst tikai drups. Atjauno Tēvs. Mēs lūdzam, ka Tu atjauno, kungs, un kad mēs iemācāmies svētīt, ka mēs iemācāmies piedomāt, ko apgalvojam par sevi, ko apliecinām par sevi. Mēs šai dienā apliecinājām vēl un vēlreiz, kad Jēzus, Tu esi kungs. Mēs gribam vēl savās dzīvēs to apliecināt un apliecināt labas lietas par sevi, par saviem mīļajiem, par cilvēkiem, ko nepazīstam. Mēs gribam apliecināt to labo, svētīt. Svētīt un lai tas ceļš, ko runājam, lai to, ko bruģējam, lai tas ir labs, lai tas ir ar svētībām klāts, lai tie nav lāsts, kas nāk no mūsu lūpām, lai mēs nesagānām savus miesas ar saviem vārdiem runādam. Piedod tās. Un es lūdzu tiešām, paņem prom Jēzu. Paņem prom, kungs. Tu redzi ar tās reizes, kungs, tās svari, jo katra reize ir svarīga, kad mēs baudam, kungs, pateicība, lūkšana, svētīšana. Mēs šajā brīdī uzliekam arī roku savu vēderu. Un tās reizes, kad tur ir gājis iekšā, kas nepareizs. Kungs, tu redzi, ir reizes, kad tas, ko ēduši esam un neesam svētījuši, ir varbūt tas bijis kādā reizē alka upurs, varbūt tas kādā reizē kāds, tas ir varbūt tas ir okulta lietu kaut kāds bijis. Es nezinu tās visu, bet tu zini. Varbūt vienkārši vecs ēdiens, un pēc tā mums ir sākusies kāda problēma. Mēs esam aizmirsuši svētīt, šķīstīt. Paņem prom, Jēzu. Paņem prom, tam ir jāaiziet. Šajā brīdī, Jēzus vārdā, tam ir jāaiziet. Tam, kas ir nepareiz iegājis, tam, kas nav bijis šķīstīts, svētīts pirms tam, tam šajā brīdī ir jāaiziet Jēzus vārdā. Tam ir jāaiziet Jēzus vārdā. Jēzus vārdā.
lai tīrās ārā, lai nonāk šīs vaļš nost, tas viss, kas no tā ir cēlies. Tie nepareizie izteikumi par galvu, par domām, par smadzenēm. Jēzus vārdā es to salaužu, tiem vairs nav varas. Par stulbām acīm, ne acis nav stulbs. Jēzus vārdā mēs to salaužam un svētījam acis, ka tās ir gaišas, ka tās ir gaišas, ka tās korekti redz, ka tās pareizi, tur nav nekāda nepareiza novirza, ka tām nav viena gaišāka, viena tumšāka. Nē, tam tā nav jābūt. Jēzus vārdā es tās svētīju. Es svētīju, kad acis gaišums atgriežas. Acis ir labas, acis ir patīkamas, tās labi rāda. Tās labi rāda. Tās labi rāda. Abas vienādi. Vienādi spilgti, koši, vienādi Jēzus vārdā. Par kājām. Par kājām es svētīju. Es salaužu tos vārdus, kur ir bijuši lāsti vārdi par to, kāda ir kāja viena vai kāda ir otra. Par to, cik slikta vai kā. Jēzus vārdā. Tam ir jāiziet. Šīs važas nokrīt šajā brīdī. Es svētīju kājas, ka tās ir lokans, tās ir spēcīgas, tās ir spējīgas. Jēzus vārdā. Tās nesāp. Jēzus vārdā, katrai sāpē ir jāaiziet šajā brīdī. Jēzus vārdā, muskuļi esiet veseli. Jēzus vārdā, locītavas nesāpiet, palieciet veselas. Es sveitīju, es runāju dzīvības vārds uz jums. Jēzus vārdā, dzīvība lai plūst kājās, katrā locītavā, katrā šūnā. Tur ir ierakstīts katrā šūnā Dieva tā kunga vārds, tas kungs. Tas kungs, tur ir ierakstīts dzīvības vārni. Paldies Tev, kungs. Paldies Tev, kungs. Paldies Tev, kungs, par sirdi. Paldies par sirdi, kungs, ka tā nelēkā kā traka. Tā nav nekāda sakara ar trakumu. Paldies Tev, kungs, ka tā ir savs ritms no Tevis ielikts. Tā ir savs ritms no Tevis ielikts. Tu esi ielicis ritmu. Paldies Tev, kungs, es svētīju katru sirdi. Ka tā darbojas pareizā ritmā. Ka tā darbojas pareizā ritmā Jēzus vārdā. Un jebkurs vaļš, jebkurs lietas, kas ir nākuši par viņu, nepareizi teikt vārdu, nepareizi darbības, Jēzus vārdā, lai tas pazūd. Lai tas pazūd. Lai tas aiziet šajā brīdī Jēzus vārdā. Lai tas aiziet Jēzus vārdā. Paldies, kungs. Paldies Tev, kungs. Paldies Tev, kungs. Paldies, kungs, ka tu liec šobrīd arī šo ogli pie mūsu lūpām un šķīstī. Slav, kungs. Paldies Tev, kungs. Paldies, ka Tu šķīsti. Kungs, ka Tu grib redzēt mūs, ejam no spožuma uz spožumu, no spēku uz spēku, no ticības uz ticību. Ka Tu grib redzēt mūsu svētapšanu. Un, kungs, ka šajā dienā mēs esam atkal varējuši kādās lietās tapt svētāk, kungs. Tīrāki. Atjaunoti. Un tas ir Tavs vārds, kas to dara, Tavs garš, kungs. Tas ir Tavs, Tu esi brīnum Dievs, Tu esi brīnum darītājs, kungs, kas, ko gan mēs paši, kungs, varētu. Ja Tu savu žēlastību neparādītu, ja Tu tajā neietītu mūs, savā mīlestībā, kungs, dodams dārgāko, kungs, paldies Tev, paldies Tev. Paldies Tev. Paldies par dzirdīgām ausīm. Paldies par dzirdīgām ausīm. Es svētīju arī ausis. Es svētīju, ka tās atderās,
ka tās sadarās, lai dzirdētu gan miesīgās, gan garīgās. Dzirdēt un paklausīt, dzirdēt un paklausīt, būt tā Kunga gribā, dzirdēt gana balsi un paklausīt. Paldies Tev, ka paklausība ir labāka nekā upurs. Paldies Tev, Kungs. Jēzus vārdā. Amēn. Paldies Dievam! Paldies, Andrē, arī Tev. Tagad arī man jārunā lēni. Apdomīgi. Jo gan jau arī man ir kaut kādi liekie vārdiņi, kas kādreiz nevajadzīgi nāk ārā. Un tagad būs liecība laiks. Un mēs esam, katrs varam sagatavot to, ko Dievs mūsu dzīvē darīs, pārdomāt, nākt šeit priekšā, jo kā mēs šodien dzirdējām, mēles varā ir arī nes dzīvība. Un es ticu, ka arī liecība tā nes dzīvība. Un kamēr mēs lūdzām, man... Es atcerējos vienu liecību, Andrei, tavu, kas izmainīja man arī dzīvi, jā. Situācijas dzīvē tās ir mainījušas, un es gribu to parādīt, cik liecībā ir liels spēks un cik viņa ir nozīmīga. Un, Andrei, tas bija Mārtiņa zālē, tu liecināji, es vairs neatceros par ko, bet tas teikums, kas mani uzrunāja, bija tāds, ka tev bija nākuši prātā domas, tad, kad tu esi mazliet apslims, kad labāk nu, ļauties, jo tu gribi atpūsties darbā grūti. Un es sapratu uzreiz, ka tas ir pa mani. Es jau vairākus gadus, tik līdz kā man ģimenes ārsts, jo es nevis tāpēc, ka es gribētu slimot, bet tāpēc, ka es gribu brīvu. Un tāpēc, ka man, un kā bērns apslims, skaidrs tur jaņem mani slimības labnējo sievai, jo tāpēc, ka man gribās brīvu. Un Andrē, tu toreiz liecināji, ka nē, tā tam nebūs būt. Tev nav jāslimo. Un es pie sevis satvēru, man nav jāslimo. Man ir jāpasaka, Jēzus Kristus vārdā es esmu vesels. Un ja man trūkst spēku darbā, tad man jālūdz Dievam. Dievs dod man spēku. Man pietrūkst, man ir grūti, man ir smaga. Dievs kaut kā atrisina situācijas darbā. Nevis man ir jāizmanto to, ka man ir slimi. Un tas izmainīja manu skatus dzīvi, ja nu jau cik gadus, nezinu, cik ir pagājuši, un es pie tā, es vēl joprojām atceros brīžos, kad man kaut kāds kaklā, nē, ja es Kristus vārdā, nē, es gribu iet uz darbu, un ja man grūti, tad Dievs palīdz man tajā. Tā liecības darbojās, un tas izmainīja manu dzīvi, man uzskatus par kādām lietām, kas bija nepareizes. Tā kā esat aicināti, nākam priekšā, liecinam, ko Dievs dar jūs dzīvēs, un es ticu, ka tas arī pamainīs klātesošo dzīves, kā liecība. Labdien. Liekas, ilgu laiku, daudz gadus jau šeit nāk. Un vienmēr, ja lūdzu, protams, mēs lūdzam par savu ģimeni. Un liekas jau, nu cik gadi pagājuši, cik gadi, nav vērts vairs. Bet sirdī, tavu bērnu un tavu tuvākie, un tu par viņiem lūdz. Un tagad pēkšņi atsauksmes. Mana vecākā meita saka tā. Tas radio vairs neiet virtuvē. Kaut kas noticis, nokritis vai kas, tikai kristīgais iet. Es domāju, nu kā, kaut kas nav riktīgi, ne. Viņi saka, un es sāku klausīties, mājās kārtu, kaut kas svešs jāmetārā, kaut kas svešs. Es viņai saku, tu nerunā, man vēl taciņi tikai iemītas ar manām mantām, kaut gan es jau 100 gadus metārā, jā. Viņi metārā, un pēkšņi vien dienu, viņi skatās grāmatas sakramēt stūrī, tāda liela kaudze, nu, kastē kaut kā, kuras nelas. Viņi paņem tās grāmatas tā, viņi saka, nu, lai nav jāiet 5 reizes līdz kamīnam nesīs vai kur tur. Viņi ņem un tādu vienu grāmatiņu izkrīt, viņi tā paskatās. Ā, mamma kādreiz iedeva uz brošūru par Dievu. O, viņi nenoliecās un aiziet prom tagad ceļās, bet ja ir izkritusi, tad tā ir kaut kāda zīme. Es nolikšu un vakarā palasīšu, labi nolieku uz spilvenu, pēc tam vēl nes atrod Bībeli. Viņi tikšu saka, ka nav Bībeli, bet atrad to Bībeli un tā ir nolikusi svētā vietā. Tagad vīrs vakarā pārnāk no darba mājās un izkrit grāmatu, palasīsim. Un atver un Dieva vārds. Un vēlreiz grāmatu izkrīt no rokām un izkrīt 20 eiro.
nu, brīdī, kad tā nauda nebija pēdējās dienās, tad tas bija tāds brīnums. Nu, un tad viņi ap divus sākuši tagad no brīnumiem, no pateicībām dzīvot. Paldies Andrejam par vārdu. Atgādināt vēl, ka par ēdienu katru ēdienu reizi. Slavējam Dievu, paldies tā vien, vēl divas liecības būs. Otra liecība ir tāda, ka, nu, parasti man saka sūdzās, man tas sāp, ka tu tā un šitā, un ka tantiņas sastopamies, kas tev sāp, vai tev tā kāja vēl sāp? Nu, es saku, ka nesāp, bet zinu, otras puses tas cilvēks daudz jaunāks par mani un nav tāds žipčīgs. Nu, es ar kaut ko saku, es saku, jā, man tā roka, tā tirps, un tā sāp kaut kā, es saku, un, nu, man arī sāp, es jau nevaru teikt, ka man nekas nesāp, un tāda rīta ir, kad es pamūstos, nekas nesāp, un domā, ka nu, ir pagalam un beigts. Un tagad eņģeli, kā es redzēju eņģeli? Man mazbērni, kad atbrauc, muzika kādreiz ir tur, un mazais, 5-gadīgais Merlīns kā nāk, kas tā pa dejošanas nesaprot, rokas tā kā vajadz ir, nav šitā iet, abas divas reizē. Es tā domāju, nu kā, kā tās rokas paga? Es to savu labo roku tā paceļ, bet paklau, kā tad, kāpēc es viņu nekustinu, kāpēc es viņu šitā tenišvindelēju? Un sākām, un man tas plecs, un abi divreiz, ai, pamēģiniet, visi jūs plecs sāps aizies, asins rīt, visu, sēžam, tamborējam, runājam, ai, kā sāp, dakteri izrakst smērīt, izsmērēt tonām, smēras ir, staigā, kusties, vingro, cel, priecājies, pateicies par dzīvi, un pēdējā liecība vēl traģiskā gadrīz, nē, nu traģiski nē, bet, bet iedomājieties, ja pazūd telefons, tas jau ir traģiski, ja. 1 stundu, 2, 5, 6, otra diena. Un, ko tu staigā pa to virtu tā? Es, nu, nav tas telefons. No augšā es nenesu tur, es tekšu nenesu. Zem gults neslēp, turēs grāmatu. Omā, tu ar Dievu runāji? Lūdz Dievu. Es teiktu, nu kā, nu lūdz Dievu, es tā. Nu, laudās. Nu, tas saka, es taigāju pa to virtu, 1 minūte, 2, 3, runāju. O, man tu nepareiz lūdz. Saki, Dievs palīdz, Jēzu palīdz. Es domāju, kungs, paties. Jēzu palīdz, Dievs palīdz. Es kādas 4 reizes, 5 teicu. Un pēkšņi galvā tā kā, paskaties tur, pastos plauktā. Augšā, kur stāv tejas un kafijas, mobīlais, tik skaists uzlikts, ja? Bet iedomājieties, cik bieži mēs nesaucam to Dievu. Skrienam smēriem, daramies un paši mums rokas, mums kājas, sēžam un kungstam un vaidam. Un kādi vārdi nāk? Paldies, Andrej, paldies. Un paldies par draudzi un paldies par vārdu. Paldies. Es strādāju tehnikumā un šo pirmo gadu, pa 11 gadu darba stāžu, es audzinu audzināmo grupu 15-16 gadīgas meitenes. Un man grupā mācās viena meitene, kura no septembra mēnesi viņa tādu pilnu nedēļu nevien nav bijusi skolā, jo viņai, kā es noskaidroju, viņai naktīs nāk lēkmes, epileptiski tādi, nu, tādas lēkmes, ka viņai ļoti slikti un viņa nu, nevar apmeklēt skolu. Un es to noskaidroju, un viņa atnāk man uz skolu, viņa atnāk pie manis, un tur mēs runājamies, un es saprotu, nu, es jau zinu, kas var palīdzēt, un es saņemos drosmi, un viņai stāstu, vai tu zini, kas ir Jēzus, vai tu esi dzirdējusi, Jēzus tev var palīdzēt, tu piesauc viņu vārdu, ka tev nāks liktungs, Jēzus Kristus vārdā ir spēks, un viņa noklausās to, un 2 mēnešus nav skolā. Es tā domāju, labi. Pagājuši nedēļ, piekdienas vakarā, 11:30, ir pagājuši 2 mēneši. Viņi man uzraksta skolotāji, ko jūs man toreiz teicāt, kā man ir jārīkojās, jo man ir ļoti, ļoti slikti. Un es viņai uzrakstu, mēs arī lūdzam kopā, es viņai esūtu kādas dziesmas, un viņa visu nedēļu bija skolā. Un viņa ir smaidīga, priecīga, vairs nav tas bālums sejā. Un mums bija sestdiena arī, šo sestdienu arī bija darba diena, un arī viņa bija sestdienā. Tā kā slav Dievam, esam drosmīgi, liecinam, norādam uz Jēzu, jo
tas kā izrādās, ir krits auglīgi augsnē, un lai Dievs dod gudrību, kā turpināt ar viņu runāt un tā. Tā kā tā bija viena liecība, un otra liecība arī par to, kā Dievs atbild uz lūkšanām. Mēs jau kādu laiciņu vakaros, kad mēs ar Anni pateicamies un lūdzam, mēs runājām, kā mēs gribētu doties kādā ceļojumā, nu kaut kur aizbraukt vai... Un es jau saprotu, nu tā, iekšēji, nu tas jau tā īsti tagad šobrīd nav iespējams, jo darba atvaļinājumu dabūt nevar un tā. Un šo nedēļas vidū man direktore, viņa man paaicina un saka, Anete, vai tu ar savu meitiņu, tā nekad es neesmu piedzīvojusi, kad bērns arī var doties līdz, viņa saka, vai tu vēlētos projektā aizvest 6 audzēkņus ar savu meitiņu uz Portugāli 12. martā. Es saku, protams, tā kā mēs ar Anni dosimies uz Portugāli. Slavu Dievam, viņš ir uzticams. Divas nedēļas atpakaļ, mazā meitiņa, viņai gads un mēnesis vai divi. Jā, vienmēr sakot, visu dienu. Nu jā, es aptuveni. Nereitināšu. Jā. Kas? Mana meitiņa, jā, jā. Tas gan toči. Jā, tad viņai jau pa dienu sāk klepot, un tā, kad viņai ir daudz jāklepo, viņa arī slikti ēd, un, protams, jau doma saka, vai kas, nu, tad būs laba nakts priekšā, droši vien negulēsim. Bet apņēmāmies katru reizi, kā viņa ieklepojās, dzīt projām Jēzus vārdā, un tad, kad viņa laidās miegā, arī kaut kādas stundas laikā, kaut kādas vairākas reizes klepoja, visu laiku dzina projām, un jā, pa nakti nogulēja mierīgi vispār bez klēpes, un ar nākamo dienu vairs nebija klēpes, tā kā, jā, dzenam projām. Ilgi neesmu bijis. Jā, tā tik tiešām ir, kā Silvērts saka, to vajag izmantot, jo tas daudz ir līdzējis, daudz ir uzreiz atraidīt, uzreiz momentāli ķert ārā to vēlmi kaut kur ļauties kaut kam nevajadzīgam un sliktam. Bet bija tā, kad pagājušajā nedēļā pirmdienas vakarā atbraucam no lūkšanām, pusnaktī jau bišķi pāri ienāk iekšā un no mājā. Un sāk reibt galvu. Un es neesmu no tiem, kas ļaujās kaut kam tādam, kam būtu bijis kaut kas tāds. Un vienkārši sāk reibt. Un es laižos gultā iekšā un jūtu šūpeni reāli. Pa nakti jau uz rīta pusi jau možos un šūpeni. 6 vēl šūpiņu, 7 vēl šūpiņu, 8 vēl šūpiņu, un tu saproti, ka tu nevari vienkārši, tu knapi aizēji līdz virtuvei un turpini lūgt, bet joprojām ir tā, kā ir. Un tā es pusi dienu nodzīvojos pa gultu, atpūtos, bet... Kāda pateicība nāk pēc šādas situācijas par to, ka tu var piecelties, ka tu var staigāt, tu var labi justies. Es to tikai pēc tam katrā nākamā dienā ievēroju, ka vienkārši brauc ar mašīnu. Paldies Tev, Dievs, ka es varu braukt. Paldies Tev, ka šodien varu staigāt. Un tas tā bija otrdiena, trešdienā vēl es tā kaut kā, bija vienkārši nākamās dienās vēl kaut kur kaut kādi simptomi, kaut kas, un ceturtdienā es zinu, man eksāmens Rīgā, un es saprotu, man jābrauc, un es braucu, un es vēl Kasparu mašīnu dabūju braukt, un tur man kaut kā vēl, es jau pie Rīgas jau jūtu, kaut kā nav riktīgi. Eksāmenā vienbrīd jūtu, kaut kā nav riktīgi, un tu saproti, baidies, un kas būs, nu kā, nu tev ir koncentrēšanās, ir apgrūtināt, bet visu laiku tādu paļāju vienalga jau uz Dievu, uz ko tu citu paļausies. Tu lieti savu cerību uz dzīvo Dievu. Paldies Dievam, eksāmens nokārtots. Bet pateicība ir, kad tu no rīta celies. Paldies Dievs,
ka var atvērt acis, ka man sirds pukst, ka es varu šorīt celties, ka var iet. Slāv Dievam, kad viņš mūs ļauj to. Nē, es esmu laimīgi, jā, es esmu ritīgi priecīgi. Nu, Dievs zina, ka es nevaru parunāt tā normāli. Nu, kā, tik smuku vārdu diekšā bija. Es tā centos nākt, rausties, bet... Jā, labi, es atgūstu savu bērnu atpakaļ, bet pagājuši trešdien brauc bērnam pakaļ. Un es arī paņēmu bībeli, lasīju un lūdzu Dievam, lai ka brauc no skotā krīzes centra māja, lai es to bērnu dabodā pakaļ. Jo tas taču ir mans, un es viņu mīlu, mēs nāk, lai cik rūp, kā ir bijis dabi. Es redzu piedevus, es viņai neko nav nepārmēc, neko, bet pat jau pie visi vainīgi, es jau vaino sev, nevien citu. Jā, un man viens zvans no bāreņties, ka bērns tik varēs pabūt mēnesī divreiz tā pie manīm, vairāk nē. Nu, kā tā, kas tā pa jokiem būs aizbraukst tur uz bardakmāju, tur atkal salsīs kaut kādas. Šitos te negācijas un pārvedīs mājas, un es to negribēju. Un es lūdzu Dievu, un es pilnā skaļā. Beigās viens zvans bija. Mārī, tava meitene var braukāt mājās, saka, pie tevim apakaļ. O, pagaišu trešdien braucam mājās. Mamo, es varu es pie tiem palikt? Es teicu, jā. Es teicu, lūdzu, lai tomēr ieved bērsī pie manim apakaļ. Un paldies meitenēm. Es vārdus neatceros. Man mājās bija bats. Nu, kāds bats jau nav nekad. Ēdieni jau ir, bet tik neviens jau neēd. Ēdieni ir pilni. Atpadīju to pašu, bet to pašu neēd. No, man nav ko iedot. Delikates nav. Karmanādes katru dienu nevar dabūt. Nu, tā man tāda izvēlīga ir. Nu, es neko nevaru darīt. Bet, nu, paldies, man meiteni mainījusies arī. Pirmkārt, tā visu to no tās slinītas, kā nu, tā krīze centra, kā atbrauc. Nu, ir prātīgāk, māk istabu sakārtot, māk visu padarīt, es ar Dievu palīdzību. Bet šodien es esmu priecīgi, no pagājušas trešdienas es ritīgi varu lekt gaisā. No priekiem dziedāt, slavēt. Man ir labs prāts, cita domāšana, bet es mīlu jūs visus, mēs to kungu, tiešām, jo tas ir mans vienīgais glābējs, ir mans tēvs. Un es viņu ļoti, ļoti mīlu, ļoti. Man viss iek strīds, pur sirds apstāsies. Neapstāsies. Bet es jūs arī mīlu visus. Mēs esam no Dobeles. Mani sauc Raimonds un sievēt. Es līdz viņu vēlējās liecināt, tikai iedrošinot. Jā. Esmu klāt. Paldies tev. Pirms es gribu teikt savu liecību izstāstīt. Es varētu pateikt mūsu liecību. Par savu dziedināšanu. Gribu izmantot šo iespēju un pateikt ļoti lielu paldies Gintai par to, ka es šeit esmu. Un paldies, ka tu man esi. Un paldies kungam, kad viņš mūs ir savēdzis kopā un cik ļoti tu man esi bijusi klātesoši grūtos brīžos un cēlus mani un joprojām to dari. Un, protams, pateicību Dievam arī par visu to. Un tagad atgriežamies pie liecības. Pirms dažiem gadiem man konstatēja, ka man ir olnica cīsta. Un ir jātaisa operācija. Nu, kas jādara, jādara. Operācija maksāja naudiņu, mums tāda nebija, un radinieki visi sametās to naudiņu, un tā bija paliela nauda priekš mums. Un tā, nu es aizbraucu, un operācija tika veikta, un pagāju vēl pēc operācijas sāpes nebija pārgājuši, un pagāja kāds laiciņš, un man daktarī teica, jāiet uz sonogrāfiju pārliecināties, vai tur viss ir kārtībā, un tā. Un es aizēju, un sonogrāfā man saka, jums ir uz kreisās olnīcas cista. Es saku, kā tas var būt? Es tikko no operācijas atgriezos, un tas nav iespējams. Un viņi saka, nu tā, nu tas ir. Un aizgāju uz mājām, un sākās tāda, nezinu, kā panika vai kā, un liels uztraukums, un es vīram saku, es saku, kas notiekās? Un...
Un daktere, kad es viņa aizgāju pie savas ginekoloģes, un es viņai saku, man tur ir cista. Viņa saka, nu, viņa ar lielām šausmām arī uz mani paskatās un konstatē, jā, nu, tā te ir rakstīts. Un es viņai saku, ko darīsim tālāk? Un teicu, nu, neko, brauksim uz operāciju. Es tā, tiešām. Un aizejot uz mājām, es vīram teicu, bišķi vajag nomierināties, vēl uz operāciju neskrienam uz nākošo, bet lūksim Dievu. Un tā mēs katru vakaru, vīrs uzlika savu roku uz manas olnicu, un mēs abi divi kopīgi skaitījām tēvreizi un ticējām Dievam, kad viņš var man dziedināt un vēl piedevām tulīt. Un vēl... Labi. Un te par tiem vārdiem. Un norunājām, kad visiem apkārtējiem teiksim, kad Evita ir vesela, jo visi domāja, kad ir operācija. Un kad teicām, nē, mēs visiem teiksim, mēs esam veseli, Evita ir vesela. Un tā mēs arī dzīvojām to laiku, kad visiem teicāt, ka mēs esam veseli. Tas bija tas, ko es tikko gribēju teikt. Super. Jo es gribēju arī tikko, ko vīrs teica, pateikt, ka es strādāju skaistumkopšanā, es esmu friziera, un nāk klienti pie manis, un es mainīju to savu domāšanu, jā, jo klienti prasīja, nu kā tev veselība, kā tu jūties, vai tev tur viss kārtībā? Es saku, jā, viss ir kārtībā, es esmu vesela, un klienti saka, o, super, tu esi vesela. Un tā katrs tik nāk, un viņš tu esi vesela, tu esi vesela, un tas arī, kas tā arī varbūt tā jāpamaina ir, kā mēs to sapratām, to domāšanu. Nu, lūk, un tā pagāja kāds mēnesis vai divi. Tā mēs katru vakaru lūdzām, un es aizēju uz sonogrāfu, lai pirms operācijas, nu, tā kā esmu noskaņojusies uz to otro operāciju iet, un pirms tās operācijas tas sonogrāfs ir vajadzīgs, un aizēju uz sonogrāfiju, un viņi man saka, kāpēc jūs šeit esat atnākusi. Es saku, nu, reku, man ir nosūtījums, man ir tā cista uz tās volnīcas. Viņi saka, te nav cistas. Viņi saka, nesaprotu, ko jūs tagad vēlaties no manis un eju ar savu jauno analīžu rezultātiem pie savas ginekoloģes. Viņi arī skatās ar lielām acīm un viņa man teica, šī nebija tāda rakstura cista, kura mēdz uzsūkties, jo arī ir tāds, kuras uzsūcās, bet šī nebija tāda, kur varēja uzstūkties, un viņa uztaisīja lielas acis un teica, es nezinu, kur viņa palika, bet mēs zinām, kur viņa palika. Paldies, slava Dievam! Alleluja!